Re, viss ēters ir te! Ķekavas novads ir pirmā pašvaldība, kas pieņēmusi lēmumu nevien neielaist jaunas spēļu zāles novadā, bet arī atcelt jau pirms daudziem gadiem izdoto atļauju vienīgajai spēļu zālē Ķekavā. Spēļu zāles īpašnieki neapstiprina, ne arī noliedz, ka lēmumu apstrīdēs tiesā, taču norāda, ka doma nav izvērtējusi aktuālo situāciju azartspēļu nozarē. Ķekavas novadā spēļu zāle, kas darbojas jau ne pirmo gadu desmitu, ir labi zinām vieta arī reģionālajai pašvaldības policijai, kas pirms pandēmijas laikā to bija iekļāvusi arī savā patrulēšanas maršrutā. Traucējumu skaits ir bijis diezgan paliels, kas saistās faktiski ar vairākiem faktoriem, es teiktu tā. Kā pirmais ir tas, ka Ķekavas novadā tā ir faktiski vienīgā vieta, kur pēc 2010 ir iespējams gan iegādāties, gan lietot alkoholisko dzērienu. Un principā esam pamanījuši to, ka šī vieta arī diezgan tāda populāra arī citu novadu iedzīvotāju vidū, tā skaitā arī brauc arī no citiem novadiem, no pilsētām. Pandēmijas laikā gan esot saņemt tikai 6 izsaukumi, kas skaidrojams ar pandēmijas laika ierobežojumiem. Pagājušajā nedēļā novada domas deputāti, pamatojoties uz grozījumiem azartspēļu un izlaužu likumā, kas stājās spēkā šā gada pavasarī, nolēmuši atcelt izsniegto atļauju vienīgajai novada spēļu zālē. Mēs dzīvojam tiesiskā valstī, nevienam nav aizliegts arī tiesāties, bet faktiski es negribētu būt tagad šo uzņēmēju vietā, jo zināms, ka Rīga ir uzvarējusi visas tiesvedības, kas bija šādā sakarā, un nu pat vēl 10. septembrī ir pēdējais augstākās tiesas spriedums, kur ir pateikts ka, un uzsvērts, ka tieši pašvaldības ir tās, kuras vislabāk zina, vai ir šeit vajadzīgas azartspēles vai nav konkrētajā teritorijā. Lēmums pieņemts vienbalsīgi, balsošanā nepiedaloties Jurim Ķerumam, kurš atbalsta ideju, ka spēļu zālēm novadā nav jābūt, bet uzskata, ka interneta vietnē veiktā aptauja nedod objektīvu viedokli. Viņa prāt, tas ir tauradzīgs politisks lēmums, jo pēc 5 gadiem, kad spēļu zālē būtu jāpārtrauc darbība, būs ievēlēti jauni deputāti, bet jau nākamgad ir Saeimas vēlēšanas. Ko nozīmē politisks? Savādāk jau mēs sabiedrības pārstāvi nevaram nekādā veidā iedarboties kā caur politiku. Es arī esmu vienkārši iedzīvotājs, bet lai panāktu, piemēram, azartspēļu zāles slēgšanu, kas man nav pieņemama, tad es arī esmu nācis politikā. Sijā Alfor, kas ir spēļu zāles īpašnieks, par to vai gatavojas pārsūdzēt domas lēmumu atbildi nesniedz, bet rakstiskā komentārā skaidro, ka Ķekavas doma nav izvērtējusi aktuālo situāciju azartspēļu nozarē, kurā pēdējo gadu laikā notikušas būtisks pozitīvas izmaiņas. Arī Latvijas spēļu biznesa asociācija uzskata, ka Ķekavas domas deputātu argumenti neesot pietiekami un jau pašreiz ierobežojumi šajā biznesā esot gana daudz. Ja valsts ir pārdevusi licenci uzņēmumam, ja licenci maksā apmēram 500 000 eiro un katru gadu par viņu ir vēl jāmaksā, tā kā jāatjauno, un valsts ir pateikusi, ka jūs ar šo uzņēmēju darbības veidu Latvijā drīkst pat nodarboties, tad paliek jautājums, tad kā var nodarboties, ja pretī tālāk ir pašvaldība vai pašvaldības, kuras to saka, nē, nedrīkstat. Pašreiz Ķekavas novads esot pirmais un pagaidām arī vienīgais, kas pieņems lēmumu atcelt izsniegto atļauju spēļu zālē. Bet ir zināms, ka vēlme atbrīvot savu teritoriju no biznesa, kas vieniem nes finansiālus iegūmus, bet citiem postu un nelaimi, ir vēl vairākām pašvaldībām. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV.